Hersonas apgabals Ukrainā arvien cīnās ar sakām pēc plūdiem, kas izcēlās pēc Kahovkas dambja pāraušanas, un pilsētā ūdens līmenis sāk kristēs, daudzie cilvēki ir arī evakuēti. Un pat labi esam sazvanījušies ar mūsu kolēģi Inu Strāzdiņu, kura atrodas Ukrainā. Labrīt! Labrīt, Ina! Labrīt, kolēģi! Jā, izstāstīju to aktuālo pašreizējo situāciju, kāda tā ir plūdes skartajās teritorijās un kā vispār notiek šo cilvēku evakuāciju, kā tā rita? Jā, nu, plūdu skatās teritorijas ir ļoti plašas, un mēs vakar bijām Hersonā, Hersonas apgabala galvaspilsētā, kura arī ir ārkārtīgi cietusi plūdos, upe Ņepre ir izgājusi no krastiem, un pilsētas daļas ir mikrorajoni, rajoni, joprojām zem ūdens, to var ļoti skaidri savām acīm arī redzēt, kā ir apludināti laukumi, un būtībā ir tāda situācija, ka tu pienāc pilsētas vidu gandrīz pie ezera, tā varētu teikt, un glābēji brauc ar laivām iekšā, ar lielām mašīnām, ar gumijas riteņiem, pakaļ cilvēkiem un ar laivām, un ved ārā, bet jāteic, tas lielākais vairums cilvēku jau ir izvesti, ir ļoti daudz tomēr palikuši, kuri atsakās evakuēties un sagaida palīdzību, ka to ievadīs iekšā. Bet tā sāpīgākā un smagākā lieta ir, ka veicot šīs evakuācijas laivas joprojām tiek apšaudīts, jo Krievijas spēki tur atrodas ļoti tūti, tie tikai daži kilometri, un ar droniem nopētot apkārtni, Krievijas karaspēki uzzina, kur šīs laivas ir un kuri pulcēs vispiecpējas vairāk cilvēku, un pa šīm vietām šauj ar lādiņiem un arī mēs vakar paši pieredzējām šādu situāciju, ka notika apšaude, kuras laikā tika mērķēts pa vietu, kur cilvēki tiek sagaidīti krastā. Un mēs varētu paskatīties sižetā, kā tas bija realitātē. Šī ir viena no glābšanas vietām Hersonā, un katru dienu šeit pārceļ ūdeņiem pāri vismaz 100 cilvēku. Un, kā saka, šeit vietējie tad ūdens jau mazliet ir atkāpies, bet katrā ziņā glābēji šeit strādā milzīgā spriedzē, jo Krievijas armija šo vietu neizlaiž no acīm un ik pa laikam ir arī apšaudes. Manu māju, piemēram, pilnībā neaplūdināja. Ūdens bija gandrīz līdz jumtam. Mēs nesēdējām uz jumta, bet bēniņos. Viss peld, viss pilnībā peld. Pirmie stāvi pilnībā aplūduši, nav ko teikt. Arī pilnībā aplūdusi, ar laivu atbrauc, paņēma mani un atveda šeit. Glābējiem šeit jādarbojas ļoti ātri, jo kuru katru mirkli var atkal sākties apšaudes, Krievijas armija neizlaiž šo vietu no acīm. Mēs šobrīd esam spiesti uz laiku pārtraukt darbu un paslēpties īpašā bungurā, kas šeit ir nolikts ūdeņu malā, jo bija nu pat Krievijas puses uzlidojums. Jā, Ina, redzējām šo reportāžu. Kā tu kopumā raksturotu, kāda pat laban ir situācija tieši tajā reģionā un kādi pienāk šie te signāli par Ukrainas pretuzbrukumu? Cik daudz par to dzird tur, kur jūs esat? Jā, no Ukraina šobrīd piedzīvo tādus divus lielākos, nu, teiksim, tādus informatīvos punktus, ko mēs arī sadzirdām pasaulē. Turpinās šo ūdens plūdu seku likvidēšanu, cilvēki vēl tiek vairākos ciematos glābti, bet tur ir ārkārtīgi ierobežot arī pieeja medijiem, jo šobrīd ļoti koncentrējās tiešām cilvēku glābšanu. Otrs aspekts šo plūdu ir aplidinājuši ļoti daudz arī zemnieku laukus, un tur ir milzīgas tādas traģēdijas. Un, protams,
arī cilvēku nami, bet arī lauki. Un otrs aspekts, šis ūdens arī no dambja izplūst un iztukšojās milzīgas teritorijas, kur ūdens bija svarīgs apūdeņošanai un kur atkal veidojas milzīgas sausuma rajoni. Tā kā nu, tā ir ārkārtīgi liela traģēdija. Turklāt vēl arī aplūstot ir izrauti, tā vienkārši sakot, kapi, izpludināti atkritumu dažādas vietas un arī ūdens ir piesārņots. Un tas nozīmē, ka arī cilvēki daudzos rajonos to nedrīkst dzert, par to viņi tiek informēti un arī šādi pasākumi, higienas pasākumi ir ārkārtīgi smagi. Un runājot par pretuzbrukumu, protams, tā ir informācija, ar ko Ukraiņi ir ārkārtīgi piesardzīgi, bet mēs jau pirms dažām dienām dzirdējām, ka Ukraiņas prezidents Volodimirs Zelenskis arī kādā intervijā sacīja, ka šis pretuzbrukums ir sācies, un tas ir redzams arī kartēs, gan ārvalstu ekspertu vērojumā, gan arī pašu Ukraiņu sacītajā, ka, piemēram, Donbasā ir atkarotas ļoti būtisks teritorijas. Mēs vēl braucot vakar skatījāmies šīs kartes, Ukraiņi ir iegājuši ļoti tālu ciematos, tie ir atbrīvot. Ir pretuzbrukums, es domāju, ka to varbūt tā piesardzības dēļ tiešām nenosauc ļoti skaidri, jo tā ir ārkārtīgi sensitīva informācija, bet izstās, ka Ukraiņi vismaz, tātiecim tā šobrīd frontē ārkārtīgi drosmīgi cīnās ar tehniku, kas ir piegādāta no rietumiem un ar savām spējām, ko arī Ukraiņu karaspēki ir rūpīgi mācījušies rietumu, no teiksim tā, pavadībā un spēcinot sevi un savu kaujas spējas. Kolēģi? Jā, vēl, protams, par šo te aplūstošo teritoriju situāciju eksperti brīdina, ka no šīs vides katastrofas sekām cietīs vairākas paudzes. Nu šķiet, ka šīs kara sekas arī kārtējo reizi uzņem ar vienu jaunus apmērus un par to, kādu ietekmi tas atstās ilgtermiņā, droši vien šobrīd pat vēl līdz galam nevar spriest. Tieši tā, Karina, un tas ir arī tas, ko šeit saka, ka šobrīd ir tā kā pēc milzīgas zemestrīces, piemēram, kad ir sagrūšas mājas un cilvēki ir vēl zem drupām un nevar pateikt, cik ir bojāgājušo. Līdzīgi tā ir ar šo milzīgo dambja iznīcināšanas traģēdiju, jo tie apmēri ir ārprātīgi. Mums pat Latvijas mērogiem nu, gan arī neaptverami, cik ļoti daudz teritorijas ir cietuši. Turklāt tā ārkārtīgi smagā nelaime ir arī tāda, ka, piemēram, Hersonā vakar mēs jau redzam Ukrainas, teiksim tā, to teritoriju, kas ir Ukrainas kontrolē, bet ļoti liela daļa ir arī okupētajās, Krievijas okupētajās teritorijās, kur net žurnālisti, net glābēji tiek klāt, un par to ir Ukrainas valdība arī milzīgs satraukums, jo tur arī pēc pieredzes tās, ja mēs satikām cilvēks, kur brīnumainā kārtā ir evakuēta no kreisā Ņepes krasta okupētā, un viņi stāsta, ka tur ir ūdens līdz māju jumtiem, un es varam tikai iedomāties, ka neviens okupācijas spēks par civiliedzīvotājiem neparūpēsies, tā kā tur arī ir ārkārtīgi milzīgas traģēdijas, un tā ir Ukrainas arī milzīga sāpe, ka viņi nevar palīdzēt saviem cilvēkiem, kuri ir okupētajās teritorijās.